Nu ko, šur mēs esam pēdējā man karpa sopē šajā sezonā. Esam draudziņu dīķī. Šeit esam jau bijis vienu reizi. Esam norējuši maiņu. Sopēsim no laipas. Atbraucām mēs jau kādu stundiņu, laikam, kamēr sakārtamies, kamēr sametamies. Laiks jau diezgan daudz pagājis un jāuzos kāda barība, lai piesāktu mūsu zivs punktu, jo paliek jau diezgan tumšs, kā var redzēt ārā, un pa nakti negribas baigi spambot. Taisīsim divas barības dažādas, laikam, taisīsim vienu aso un dzīvīgo kaut tādu, ja? Un otru mums būs tāda tīģerieks, kaut kas tāds saldāk bišķīt, ja? Būs 2 punkti, ja? Sāksim. Taisīsim sākumā to aso, ja? Un dzīvīgo. Paņemsim pellets, Pacific tuna 2 mm. Kur nezinu. Mēs ātri piesauksim mūsu zivi. Mums arī vajag tāds diezgan sarkanīgs, tāds maziņš peltīts. Tālāk mums ir Nash Scopex Squid pellets. Arī piemēram, laikam viss, kas man te palicis ir. Kā ka pats man saplēs, lai ātrāk nebūtu ārā viss. Man ir tāda vēl viena paciņa, kur ir. Man paliks arī vēl. Pēc tam vēl bišķīt. Tālāk. Nopirku NGT veikalā tāds pellets speciāli augstiem ūdenim. Kilogramu paciņu maksāja par 2,50, man liekas, tās, nebija baigi dārgi. Paprobēsim tāds pellets, pastīsimies, cik viņš strādās labi. Sanāk pēdām tāds tīri pelešu maisījums, ja? Tālāk mēs paņemsim, mājās jau sagatavoju sasmalcināt tīģeriekstu. Mājās sasmalcināju, lai nav copē, tas jādara viss. Liek laiku tērēšanu vienkārši. Mums mērķis piesaukt tagad uz punktu kādu karpiņu, ja? Lai viņam mums barotos uz punktu. Paņemsim lāpstiņu. Jau tāds maziņas daļiņas mums sanākušas ir. Tālāk mums pieliksim klāt, kaņi bišķi vēlāk klāt pieliksim. Paņemsim Source Boilers no Dynamite Baits un Big Fish sērijas Dynamite Baits Hot Fish GLM. Šitāds. Source neesmu nekad lietojis, boiliņas. Bet no Dynamite Baits man ļoti patīk boilers, es jau lietoju šito visu sezonu. Un arī pagājušas sezonas arī daudz lietojis esmu. Paņemsim tā, kur man kruši. Sakrušosim bišķīt. Lai mums maziņas daļiņas arī ir iekšā barībā. Es teiktu, ka kaut kāds tāds tā kā tāda diezgan bišķīt asa tāds smaka ir. Bišķīt varbūt zivīgi, vairāk tā kā astās smaka ir. Mēs pēc tam vēlāk vēl sakrušos bišķīt vairāk. Un tad pieliksim, laikam, šīs Hot Fish GLM. Pieliksim vēlāk šķidrumu un parādīšu, kāda man barība sanāca beigās. Nu ko, esmu sakrušojis tās boiliņas un pievienojis tās kaņepītes. Ja? Un pievienoju vēl pavisam bišķīt sēstē senses asās barības. Aso barībiņa no senses metod feederi, ja? Lai tā rakstē arī maziņāk ir. Tagad mēs pieaugsim šķidrumu no Dynamite Baits Super Hot. Te viņam nekādas devas nav, cik jāliek uz kilogramu, tāpēc liesam uz acu. Baigi daudz, domāju, neliesim. Tā, stīperi netiesīciet. Pasmažu teikšu tā, ka smarža nav, patīkamākiem nav, tā kā tutti frutti, ja, vai zemene. Bet, ka šitā tā mums pietiks. Samaisīsim tuņas un taisīsim otro barību un barosim mūsu 2 punktus. Tā, šo te frakciju. Sēdzam maziņas peltītes, ja, kaņepīti, lielās bišķi peltītes, bišķi vairāk boiliņas, sasmalcinātais tīģerieksts, ja. Bija plānā man vēl likt šo te sēkļumīgus, bet mums laikam atstāsim uz to saldāko punktiņu, ja. Pasamies, kāda reakcija būs šito barību, tad taisīsim tagad otro un iesim spambot. Tā, uztaisīsim arī to saldāku barībiņu, ja, ko mēs plānējam taisīt. Pievienosim bišķīt smalcināto tīģeriekstu. Šitā te kaut ko vēl uz rīta mums pietiek tas rieks viss. Kaņepīti pievienosim.
baigi daudz neliksim klāt. Tālāk mums ies, tā, kur pazuda. Šitās te peletītes augstiem ūdenim. Es nepateicu, ka viņi smažo tādu, smak tā kā pēc ko kaķu barības vai kaķu tuhols kaut tāds. Bet, karpam vienkārši šis patīk. Bišķīt pavisam tās peletes pieliksim klāt. Tā, un no saldākā man ka vairs nekas nebija, ja? Jā, tālāk. Samaisīsim. Pienosim šito te sēkļu miksiņu no Redmar Bites, kas lietā visu šito sezonu, viņš man diezgan labi, kur visur strādā. Domāju, ka šitiem arī jāstrādā labi. Tāda diezgan maza frakcija, kas mums arī tagad ir vajadzība start iebarojumam. Var pieliksim arī šito otrajā tajā mūsu spodmiksā. Kā viņi te dabūt ārā. Super. Pusmēs tikpat daudz, tik mums arī vajadzēja šitā visu. Ramols bija kaut kādi palikuši, kaut vienkārši boils, un tāds bija palikuši, kur ir. Kaut kas vienkārši bija, man te bija pāris boils no dudībeits un pāris boils no dienvidbeits, kaut vienkārši salikt visu vienā paciņā, jā. Paņemsim, izbērsim vienkārši visu, kas te palicis ir. Kaut kāds boiliņas mums arī te ir, jā. Un pievienosim mūsu tīģeru riekta sīrupiņu. Daudz arī viņu neliesim. Šitā. Šeit mums otrā barībiņa sanākus. Tā kā sēkļu un pāris boiliņas te arī ir. Ko? Pēc barošanas nebija jāgaida, kas pienāca kārpiņas punktu. Mums otrā zivs, kaut kādu grāmu, nezinu, kā rociņa, kārpiņa tāds maziņa smuka. Un kā cik grāmu 500, labi, līdz kilogramu, kāds grāmu 700, teik tā. Laidīsim no uztāruma tīkliņu, palaidīsim viņu vaļā. Tā, aizpalīsim šitā prom. Aizgāja maziņā karpiņa. Lēnītēm. Tātad ir 11:30 jau. Esam noķēruši cik? 5 zivs laikam, jā. 5. Šajā te smuka rīta karpiņa mums ir tagad 2,3 svars. Smuka laidīsim vaļā. Paņēmu uz feederu. Un uz komplektu tev afterīti. Tātad laiks ir 11, pus 12, jā. Mums ir jau 5 zivis kopumā. 3 tīkliņā mums nav, tikko mēs vēl atlaidām, un pa nakti mums bija tā viena maziņā karpiņa. Pēc tam bišķi vēlāk izliksim karpiņas, tās nofočēsimies ar viņām, jā. Protams, viss copes man ir pagaidām, kur bija, jā, kur uz šī kompleksa tev afterīti. Visas zivis ņem uz viņu tikai. Nezinu tieši kāpēc. Un 2 zivis man ir no tā punktu, kad baro ar to tīģeriekstu sirupu, un no zivīgā punkta nav nevienas pagaidām zivis. Un pārējās sanāk, ka 3 zivis ir no feeder barot, no flat barot no šitās. Tagad pārmetīsim akšķers, uzbraucam bišķi pa visu, uztaisīsim vēl vienu barībiņu, un tad jau cerēsim, ka būs vēl kāda aktivitāte. Uzjauksim 2 barības. Tā zivīgā rasāks man ir šito, ja. Vienkārši piejauksim klāt kaņepīti, jo tā kaņa bišķi izžūs ir mums, ja. Te vēl palikuši kaut kāds pomi, lai 10 kaut kāds pomi te vēl ir par šies barības. No šī punkta mums nebija nekāds aktivitātes, bet es viņu turpināšu barot. Un galvenā aktivitāte bija no punktu no šajā. Mēs taisījām tīģeriekstus, un tīģeriekstus ir, kur mēs arī lejām klāt. Paņemsim laikam visu šito buņu ar šito sēkļu miksu. Izbērsim šeit kaņepīti, viss ir uz garšo karpām.
ērti dabūt tā. Ērti, diezgan lai ir. O, dabūjām visu ārā. Tā, es atradu tādu te bišķīt Senses Big Fish barībiņas, kuras lietoju pagājušajā copē bergadīķī. Pievienosim, lai tā frakcija mums arī mazāk ir, lai tās visas daļiņas pielīg. Šādi te. Tālāk mums iet tas sasmalzinātais tīģerieks. Tā. Mēs kādu daļu no viņa izbērsim iekšā arī. Tā. Pavisam bišķīt mēs varam pievienot veselu tīģerieks, lai mums tās bišķī daļiņas lielāka frakcija arī, lai bišķīt ir. Ja pienāks kaut lielāka zivs, lai ir, ko viņai arī paēst. Šis ir spodēks, pagaidām sanāk. Tālāk satat šās te kaut kāds boiliņu tīģerieks. Vai rieks kaut kāds. Vienkārši pievienosim, lai bišķīt arī boilis mums ir barībā. Nav daudz, bet, nu, vismaz kaut kas. Un šādi te arī mums sanāk. Gan aizmirs. Peltīts. Pelts, ko es arī pievienoju pagājušo reizi. Pievienosim arī klāt. Un, lai mūsu zivu nepārbrot, mums arī vajadzētu kaņepīti bišķīt. Ko vienu lāpciņu mums pietiks, es domāju. Un, piemēram, šītam spodmiksam arī kaņepīti. Šādi divi spodmiksi mums ir sanākuši. Tagad uzliksim šķidrumu šeit. Šeit arī bišķi pievienosim, lai mums tā smāža bišķīt arī ir. Pievienosim tas šķidrumus un tad jau iesim barot. Esam palicis pagaidām šajā vietā viens. Māma aizbrauc pakaļ tētīm. Lai arī pakaļ produktiem kādiem paņemt, lai jau šajien ienopir kaut ko paēst mums garšīgi. Un šitā tas muka karpiņu pieteicās. Šīs laikam būs mums pagājām sesijas Big Fish laikam. Smuku karpiņu mēs nosvērsim, ieliksim tīkliņā speciāli ar karpām domātajām. Viņas var glabāties līdz 3 dienām, man liekas, mierīgi, ja bija tā. Atstāsim tīkliņā, viņu nosvērsim tagad. Atstāsim tīkliņā un gaidīsim māmu ar tēti, parādīsim, kādu zivtiņas noķers. Nu ko? Laiks ir ap 3. Mums jau kopumā ir 8 sopas, man liekas, ir 8 sopas un 6 zivs krastā. Norauc mums nesen 2 karpiņas. Šādi paudiņi, copēs šitām paudiņām. Visu kompleksu tēmu un visur stāv jau tikai uz šito wafteri copē. Āķi bija, šitiem, man liekas, bija Hayabusa kaut kāda, neatceros numuru. Vēl šit otrie āķi tādu 6 numurs krenkna korda man bija. Un, jā, šādi te kobroju es ar boilām arī. Kad pārmet makšķis, kādu laiciņu uz kobroju, ar šitādiem te šķīstošām boilām, solobil nozīmē, ka viņš šķīstošas ir. Šādām šķīstošām boilām uz kobroju. Un šito plunkšķi atceltās arī daudz zivis. Paņemam tagad spinīgu, paspinīgosim un cerēsim, ka vēl būs kaut karpiņi. Ko? Zivs vairs ir 2 kg. Vēl viņa karpiņu laidīsim varā.
ko mums bija, kā man stāstīja vecāki, es neesmu īstenībā bijis pamācījies bišķīt, jo skolniece tomēr nav teiks, ka skola nenotiek, ja, skola jāmāc ir vēl joprojām, ja, tāpēc pamācījos bišķīt priekšmetu savies un atceros, ka man tā talismaniņa ir, ko esmu uztaisījis. Es domāju, kāpēc sopas nav? Varbūt uzkarināsim talismaniņus un būs sopīts arī kaut kāds. Šitā te. No viens puses un no otras puses. Šitā te. 2 talismaniņi. Bišķīt vēlāk mēs, laikam, uzjauksim jau drīz tagad, kad uzjauksim barībiņu. Paēdīsim vakariņas, mums tur gaļiņa jau cepās, ja? Kurus redzēt pirms tam pāris kāds atpakaļ. Uzcepsies gaļiņa. Uzpombosim vēl vairākas pombas. Domāju, ka uzjauksim barības. Gan jau uzjauksim arī uz otru punktu, kur man cops vēl nav bijusi. Ja? Varbūt īšaus, kurš zina, ja? Uzjauksim arī tur barību, bet tur mēs diezgan maz jauksim. Lai kāds pārsvarā mēs uzjauksim uz to punktu, kur man bija tās lielās 3 karpes. Un mums vēl stāv tīkliņā 2 karpiņas tās lielās. Varbūt tagad, kamēr smuka saulīt. Kamēr saulīt vēl ir, varbūt nofočēsimies vēl ar viņām. Tāpēc šā te mums copa ir. Ek, tur arī lielā mājiņa ir. Un, neko, mūsu sektors. Te mums tāds, ko mēs sēžam taisam visas montāžiņas, ja, visas paldiņas sienām. Tālāk. Te man pagaidām žūst mūsu matracīts, ja. Bet tas labi, viņš pagaidām stāv, bet tā viņš man stāv šeit. Tālāk sektorā mums krēsli, bet šitām arī novāksim uz nakti, novāksim pēc tam prom. Vienkārši sēdiem, skatīgi gaidījām copas. Tā, gabrīs laipas centrā man ir rotpots ar 3 makšķeriem. Viena makšķera man ir iemest šā te, distance 45 metri, un viena makšķera tieši taisni 45 metri. Otrā makšķera man ir metoda feeder barotava, un to es metu, kur vien trāpu, ja? Jo ar to makšķeres meklē zivu, kur ir. Šeit pa labi no laipas man stāv spots stacija, mūsu pompa. Te ir 2 spāņi, spots statīvs un spinnings arī pametājam, bet baigi līdīgs te arī nav. Pa kreisi te stāv mums. Arī varbūt tas sidmiks, bet tas atkritumiem, kad papīrīšiem vismaz tā svāri ar dezinfekcijas līdzekli. Obligāti dezinficējiet karpiņām lūpiņas, lai viņām viss atzīst, lai nevienas bakterijas netiek tajā lūpā. Obligāti jādezinficē lūpas karpām, kad pēc āķa. Liek mums uztveramais tīkliņš un kaut kā šā te mums sektors arī iztīsies. Vēlāk parādīšu, kā mēs gatavosimies naktī un pastāstīšu vairāk par taktiku. Nu ko? Par montāžām. Pavadījums man ir 2 veidu, no 2 materiāla veidiem. Tas ir Climax Kult, kamuflāžu krasojums bez apvalka, 25 LB. Un otrais materiāls man ir Ridge Monkey, Camox 25 LB, Camo krasojumā. Viņš ir ar pārvalku, šeit ir tāds pārvalks, un ar šo te rīku mēs varam noņemt pārvalku, un tur būs tāds mīksts materiāls, tā kā uz šīm pavadījuma materiāla. Āķīšas lietot 2 veidu. Man ir Crank 6. āķītis un Hayabusa šie te Black Nickel L1. Crank 6. arī man ir un Kurvšank 4. es uzliku arī uz vienāju makšķeres. Šitā te āķīšu karpu copa ir viena no galvenajām lietām, lai mums nekas nenoraujās. Lai zivis vienmēr ir drošībā, lai nenoiet nost. Un te mums ir boliņas, ar ko mēs kobrojam, un arī peltīts. Drīz parādīšu par barību. Esam izlikuši tādu te maziņu smuku karpiņu. Ritīgi tādu cirtienu iedevu. Labā makšķera nesen tikai tik pārmest. Un šāda te smuka maziņa karpiņa. Nodezinficēsim viņai lūpiņu obligāti. Tā nodezinficējām un nosvērsim. Tā. Nu, es domāju, kaut kādi grami 700 te jābūt. Varēs redzēt, nevarēs. Tīkls sver 700 gramus, man liekas. 2,5, 1,5 kilograms, 1,5. Sanāk svars, un tagad laidīsim vaļā šito mazo karpiņu. Paņēma viņa mums uz kompleksu TV afteri.
un labo kātu, kas mums nebija vispār aktivitātes uz to kātu. Un tad laidīsim vaļā viņu. Tā uzlikšu tos luktu, lai labāk varētu redzēt, kā viņa aizpeldēs. Aizpeldē. Tā, iejauksim bišķīt barības, ja? Tomēr es sapratu, ka nejauksim to aso barību, bet uzjauksim mūsu to tīģeriekstu visādiem, ja? Tātad mums būs šāds te smatākais tīģerieksts, visi, ja? Matra vēl bija bišķīt, pēc tam vēl pievienosim arī, kas man palicis. Tātad tālāk mums iet vesels tīģerieksts. Lai jau laikam iet ar visu ar to sulu, ja? Tā, kā mums sanāk. Tālāk mums ies šitās te peletītes. O, šāds pelets. Teikt, mums būs šis te Red Marbeit sēkļu miks. Tā sulu mēs nolaisim nost. Te viņas nav daudz, ja. Mēs esam kādu gabaliņu, varbūt vēl no rīta kaut ko piemaisīsim klāt. No rīta mēs arī varbūt vēl bišķīt iespambosim. Atstāsim arī bišķīt uz rītu, lai mums paliek. Laikam aiziešu pakaļ bišķīt. Man ir kukurūzes, es vēl paņēmu buņģiņu pāris to konservēto kukurūzu. Paņemsim kukurūzu tagad un to arī pieliksim klāt. Ko man te palīdzēja sakošot riektiņus, arī pieliksim šito kukurūzu. Ja man būtu kaut kāds boiliņš, ko es varētu pielikt, man nekāds tāds boiliņš nav, diemžēl. Nu labi. Tiksim ar to, kas ir. Jā. Birstošās arī baigi nekāds, man liekas, te nebija, ja? Jā. Labi. Cerēsim, ka jau būs labi, tāpēc iesim. Pievienosim šito tīģeriektiņu. Kukurūzu, visu šito. Tā. Riekstiņš. Jā, šeit diezgan tāds daudz mazas frakcijas te ir, te rieksta, kur sakošoju vēl aptaudas. Pavisam bišķīt. Es neteikšu, ka daudz, bet vienkārši bišķīt pavisam šitā kukurūzas. Tā, un viena no svarīgajām lietām ir kaņepīte. Kaņepe. Ar kaņepi mēs nepārbosim, tāpēc mēs varam droši pielikt vairāk kaņepes, ja? Mūsu zivtiņa barotos uz mūsu punktu. Kādas tie? 3 lāptiņas vesels ar kaņepiem cīst iekšā. No rīta arī varbūt pāris palmiņas arī tad iedosim, ja? Zivtiņām paēst. Ja? Klausies, teikšu, ka šāds tas podmiksiņš ir. Iedosim vēl tad laikam tās pelets. Šī knipatiņa paliks uz rītu. Vai arī no rīta vienkārši uzjauksim to kaņepers šito, jā. Labi, pelets jau. Tad uz nakti arī iebērsim visas. Viss pats pārējo. Šādi te. Smuk barī pievienosim tagad šķidrumu un tad spombosim mūsu tīģeriektu sīrups. Pievienosim klāt viņu. Tā. Viņā sakārtosim visu barību, kas mums te ir palikusi, un tad spombosim. To kāds minūtes 20 spombošanas, tad spainis būs tukšs.
Šāds te barībiņu peletīts, graudiņi maziņi, tīģerieks, kas tas manāts tīģerieks, kukurūz bišķīt, un tas, kas te vēl bija, un kapīte smuka. Tāpēc spambosim un gaidīsim šito nakti. Cerēsim, ka šī nakts nebūs klusa, bet būs ļoti skaļa. Cik viņš būs? Snakas bez somas. 4,2 bez somas sanāk. Svās 4,2. Nu, labrīt visiem. Ir jau rīts. Es domāju, šī iespambos, tāpēc, ka palika barība pāri. Iespambosim jau visu. Kopumā pa nakti mums bija viena copa, man liekas, bija pa nakti. Vakarā vēl bija daudz. Nē, bija vēl divas copas pa nakti, man liekas, jā. Bija viena karpiņa, 4,2 svarā. To mēs palaidām vaļā, nefilmējām baigi, tāpēc, ka ļoti gulēt gribējās. Mums vēl karpiņas stāv taču maisos. Pastipāt, un foķēsimies vēl ar tām, palaidīsim vaļā. Tā, nu. Šī sekļa miks tāds neiet ārā diezgan. Sasals bišķīt. Manuprāt, es domāju, ka mēs ļoti veiksmīgi noslēdzām karpa sezonu. Nu, tik mums bija 10 copes, jā, un sanāk 7 zivis krastā. Jā. Pievienosim visu šito buļļiņu ar kukurūzu. Visu ar sulu, ar to visu, jā. Un mums jau kaņepīti, kas man te palikusi pāri, vēl ir. Ops. Cik te viņi ir palikusi interesanti. Nu. Tur baigi daudz nav, bet pielienosim klāt, jo viņi arī. Laiks ir, man liekas, 9:30 tagad. Māja mums jāatbrīvo 12 jau. Noteikti vēl kaut ko uzfilmējuši, parādīšu. Parunāsim. Varbūt aizbrauksim vēl kādu dienu uz Bragašu copi. Iespējams, jā. Pastīsimies, kā būs pēc laika. Varbūt paspiņingosim kaut kur vēl. Nezinu. Skatīsimies. Tā, nu. Tagad pa virsu uzliesim šo tīģerieka sirupiņu un barība gatava. Samaisīsim tagad. Samaisīsim un šāda barība mums sanākusi. Tā, nu. Ņemsim mūsu jau spombu, tad jau barosimies tagad. Nākošais sezona man ir mērķis karpa copē kaut kur startēt kādās sacensībās. Pastīsimies varbūt, ja sanāks kādās sacensībās piedalīsimies nākošais sezonu jau. Nu, uz nākamo sezonu diezgan liela plāna mums ir.
Bet šī sezona, man liekas, bija viena no veiksmīgākajām. Es noķeru savus rekordsvāra zivis. Iemācījos daudz ko jaunu karpu cepē. Pa ziemu es sev atjaunošu visdrīzāk kātiņus un spolītes pamatkātiem. Un varbūt arī spodu kātam atjaunošu spoli. Skatīsimies, kad būs. Jo tomēr gribētos kaut kāds spolītes stiprāks karpu cepē. Nu. Šādi te mēs borosimies un tad jau parādīšu vēlāk, kas mums notiks tālāk. Šis te ir mūsu sesijas Big Fish 5,4 kg karpiņa. Un ar šo te Big Fish mēs arī noslēgsim mūsu karpu sezonu un palaidīsim vaļā šitā smuklu. Šeit palaidīsim jau, jā. Un lai peld. Ko? Šādi copi mums arī beigsies. Mans jau arī sakrāmēts ir. Paldies tikai kaut kāds sīkumi. Izstās, ka kaimiņa maiņā copi ir. Nu, teikšu tā. Ar copi es esmu diezgan priecīgs, jo 7 zivs rudenī, 7 zivs noķert 48 stundām, tas diezgan forši. Nu, otrajā naktī mums gāja bišķi čvākāk nekā pirmajā, jā, bet tomēr uz copi mēs trāpjām baigi labo. Un es cerēšu, ka, es turpināšu tāpat tieši jau nākamgad karpus un skatīsimies jau, kā man ies nākošgad, jo nākošgad man ir plāns startēt kaut kādās sacensībās karpu copē. Ja, un, cerēsim, ka tur arī būs kas interesants. Tāpēc gaidiet nākamos video, varbūt būs breakšu copes, vai kaut kāds spinning copes, ja vai kaut kāds taktikas, par ko vēl vairāk par karpu copu runāsim. Un tāpēc tiekamies jau nākamajā video.